Labdien visiem! Teicu, mani sauc Dagnija Kupče, pārstāvaušanas darbnīca Vēvedīšs un arī Vecpiebalgas audēju kopu. Un mūsu komanda ir tā, kas darina pēta tautas tērpus, bet šī te izpēte notiek kopā ar Aiju Jansoni. Un par cik viņa arī pati darina un šajā te jomā ir līdz ausīm iekšā, tad šis darbs mums tā ir nu, šos gadus tā vainagojies arī, es domāju, ar panākumiem. Pat lāga mēs neesam strīdējušās, mācējuši esam katra savu viedokli pamatot un nonākt pie rezultāta. Un šī te tautastērpu darināšanas lieta nav viena cilvēka darbs, tas ir komandas darbs. Tā ir izpēte, tā ir materiālu meklēšana, kura, diemžēl, ir ļoti, ļoti sarežģīta. Lai atrastu attiecīgos materiālus, ir pat jābrauc pāri mūsu valsts robežai un jāmeklē visu kaut kur tālāk. Jo, nu, lai atrastu, ir diezgan daudz jāmeklē. Nu, es pati šai tautastērpu darināšanas būšanai esmu pievērsusies no pagājušā gadsimta 83. Gadiem. Jo tad bija šie te modernie tērpi dziesmu svēkos ar šīm te villainēm, ar šīm te saktām, ar visādiem aksesuāriem, kur kolhoza kori un deju kolektīvi rādīja savu bagātību. Un tad Mirdza Kangare bija tā pirmā, kura šai te lietai pēc muzeja materiāliem ķērās klāt un sāka radīt koriem un deju kolektīviem skices, kā veidot nu, kaut cik pareizus tautas tērpus. Jo tas viss balstījās uz vēstures muzeja materiāliem, uz vietējo muzeju kolekcijām un tas, kas bija pa šiem gadiem savākts. Un jāsecina, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti bagātīgs. Un tāpat arī ļoti daudz materiāla vēl ir arī privātajās kolekcijās, kuras nu, muzejos nav iegūlušas, bet šie te materiāli ir pieejami un dabūnami. Un šinī gadā mums ar Jansonu Aiju bija tas gods tikt vienās Piebalgas mājās, kur mums godīgi sakot, ieraugot visu to klāstu no 19. Gadsimta otrās puses, 20. Gadsimta sākuma un tālāk šos te piebāstos skapjus, šos te saglabātos apģērbus, mums vienkārši, kā saka, tautā atkārās žoklis. Un tur ir ko darīt, pētīt, un tur ir pamats atkal vienai, un ja būs līdzekļi, un ko mēs saucam par naudiņu, tad nākošai grāmatai par Piebalgu, par šo te kolekciju, kas atrodas Piebalgā šajās te privātajā mājā. Un ir arī visa šī te mājas arhitektūra, tāda, kā viņai ir bijuši tagad. Tā ir vienkārši unikāla Piebalgas sēta. Un tas ir, pat cik tur ir saglabāts, bet tas ir rādītājs mūsu kultūrai, kā tas viss secīgi tur atrodas un kā tas viss ir bijis. Nu, lūk, un tā vairākus gadus esmu piedalījusies ar savām meitenēm, ar savām modelēm, ar saviem autoriem, arī tautastērpu skatēs. Gājis mums ir visādi, par to es varbūt atstāšu to uz beigām, bet šis te darbs ir ārkārtīgi interesants jau pirmkārt tā izpēte. Ir izdomāts, ko mēs gribētu darīt, kur ir tas, nu, tas pamatmateriāls, no kā mēs visu to darām, un tad visa tā turpmākā realizācija. Un
Tā mums pamazām 2008. 2007. Gadā Piebalgā bija tāds pagasta priekšsēdētājs Valdemārs Cīruls, kurš teica, man arī vajaga tautastērpu kolekciju. Nu, kad vajag, vajag. Aizbraucām apmaiņas braucienā uz Lietuvu. Un tur, protams, tādā saviesīgā pasākumā viņš saka, nu, man vajaga. Un atbraucām mājās. Mēs kopā ar kolēģi Benitu Zvejnieci Fiks uzrakstījām tāmi, kādu mums vajadzētu iesākumu naudiņu. Fiks aizgājām pie viņa un šo te tāmi apstiprinājām. Un viņš teica, nu, meitenes, ko lai es ar jums daru? Labi. Un tas bija sākums šai te Piebalgas tautstērpu šīm te skatēm, šiem te konkursiem. Nu, lūk, bet dzīve ir dzīve. Tad, kad notika pirmais šis te tautastērpu parāde Piebalgā, kad notika visa šī te izrādīšanās, tika atklāt ļoti skaista izstāde. Pats Valdemārs Cīruls tika saģērts Piebalgas tautastērpā, bet vakarā viņš aizdejoja mūžībā. Un tā mēs pieņēmām lēmumu, kad ir jānodibina Valdemāra Cīruļa piemiņas balva tautastērpiem, un tā tas ir gadu pirms dziesmu svēkiem Piebalgā notiek tautastērpu skates, kur iegūst Valdemāra Cīruļa piemiņas balvu. Un nu jau mums ir jau kurie dziesmu svēki, kad šādas te skates notiek, un pēc pirmās skates Piebalgā strādājām pie fotosesijas, protams, lai šie te tērpi tiktu saglabāti fotogrāfijās, lai viņus varētu publicēt, lai varētu skatīties, kas kā, lai būtu arī pamats nu, tādai izpētei, kā vajadzētu. Kopā ar Jansoni Aiju piedalījāmies fotosesijā 2 dienu garumā un ejot pa Piebalgas ceļiem, Aija izmeta tādu domu, klau, nu mums vajadzētu uztaisīt tādu mazu butnīciņu, te tev pietiek tie Piebalgas tērpi, tu vēl uzdadināsi klāt, uztaisam tādu mazu butnīciņu. Nu labi, labi, nu taisīsim to mazo butnīciņu, darinājām tērpus. Un pēc gada mums laimējās un iznāca šāda te grāmata, Piebalga ir, bija un būs. Un šeit ir arī no šīs te grāmatas man divas meitenes brīnišķīgas modeles, kuras ir pilsētas tipa, tērpos, tad, kad etnogrāfiskais tērps iet nu, no modes, varētu teikt ārā, bet pūra lādēs ir saglabājies vēl šis te austais etnogrāfiskais audums, un tad, nu, liekot kaut ko klāt, tiek radīta šī te pilsētas mode, nu, tad ceļaties meitenes augšā un tagad te nākat priekšā un pagrozaties un izrādaties. Un, kā redzat, ir Bruncis ir lejas ciema audums, tas ir Smiltenes novada, nākat vairāk gaismiņā, Smiltenes novada austais Bruncis un ir jau šī te drukātā auduma jaka, kura muzeja fondos nav šeit ar vīlēm, kā jau Anete Karlsone teica, ka krūtis pieplacināja, bet viņai ir priekša ar šādu te apaļu nu, tādu izgriezumu, lai tam krūtīm tomēr būtu vieta, ku palikt. Nu, protams, mēs esam viņai uztaisījuši tomēr nu, kad šodien sievietīka tomēr tur saliek iekšā tā kā
tā kā visu vajaga, bet nu jau šāds te salikums, ka tā sieviete laukos gribēja arī būt, gribēja būt moderna, protams, no žīda pirktie lakatine, tāpat arī pilsētas tipa cepures jau, un šeit arī pa šo tērpu, kā es teicu, ir lejas ciema audums, bet jau vairs nešuj sievietēm tērpus skroderi, bet tiek smalki pēc modes projektēts, pēc piegriesnes, jau viss izšūms jakai, var sakot, top moderna, moderns jau pilsētas tērps, bet tas, tas audums ir vēl etnogrāfiskais no pūralādēm. Nu, lakats, protams, ir, kā es teicu, jau no žīdi iegādāts. Tad mums arī šeit vēl ir viens tērps, kas ir pilsētas tipa tērps, bet neatradās, kam uzvilkt mugurā. Brunči bija pa garu, tā kā to var, ja kāds grib, var pacilāt, paskatīties. Arī tas ir linu audums, un pēc modes šūta jau viss pilsētas tipa jaciņa. Nu tā. Meitenes ir izgrozījušās, vēlāk, ja gribat, varat viņas apčamdīt, aptaustīt. Tad, jā, un tad vēl runājot, tad, kad tapa šis te rūtainais stērps, pēc tam Jansone Aija uzrakstīja grāmatu par... Aleksandru Dzērvīti, un redzat, šie kostīmi kaut kā ļoti līdzīgi. Tā tad, nu, te ir bilde, un šeit ir dzīvē izgatavotais tērps. Nu, lūk, un tad šī te tērpu, šīs te tērpu kolekcijas ir vairāku gadu gadumā tagad ir fotografētas, un ir apvienojušies grāmatā piebalgīti bija būs pa tautas tērpiem. Tad esmu piedalījusies arī vēl pēdējās tautas tērpu skatēs, un šeit man būtu tāds, nu, pat cik mēs esam tādā arī, ka varam izteikt savus vēlējums. Mans vēlējums būtu tā, tad, kad tautas tērpu žūrija, tautas tērpu skats izvērtēšanas žūrija, tad, kad izvērtē tērpus, tomēr vajadzētu būt tādai iepriekšējai koncepcijai, kaut kādam vienam viedoklim, kā tērpus vērtēt komisijas, nu, iekšienē. Jo ir tā, kad kā es teicu, mēs ar Aija esam braukušas uz ekspedīcijās, pētījušas tērpus, un iepriekšējā skatē gribēju izdarināt tādu it kā nebijušu kuldīgas puses tērpu, un braucot uz Kurzemi, kā saka, ekspedīcijā, izpētījām un uzdarināju šādu te, šim te tērpam jaku, pēc varēsat arī pēc tam apčamdīta, kura ir praktiski uztaisīta pēc viens pret vienu tā kā tur bija. Un Jansone Aija bija atradusi ekspedīcijās, kad ir attiecīgi brunči, ir attiecīgi izšūta apakšmala, attiecīgi izšūta jaka, bet šāds te materiāls neatradās vēstures muzeja fondos. Un tātad, ja šis materiāls nav vēstures muzeja fondos, tātad tas ir nepieņemams. Un runājot par šo te kuldīgas tērpu, viņš ir arī šeit, varēciet apskatīt, šeit visā pilnībā ir žurnālā, un viņš ir arī šeit par priekšmetiem arī salikts šeit. Mums, mūsu komandai, šo tērpu izbrāķēja. Pat vaļā netaisot viņu, kā saka, izbrāķēja, ka viņš nu, nav derīgs, jo tāds materiāls neatrodās vēstures muzeja fondos. Šai te jakai
pārmeta par to, kad ir spīdīgs pogas, bet ja šodien mēs taisām jaku, nu tad arī tai vecai jakai kādreiz bija pogas jauns, un kāpēc man būtu tagad tai jakai jāši vecas pogas klāta. Tā kā ir tādas nu, tendences, kuras vajadzētu vienoties, kādi tie kritēriji. Nu, lūk, un šīs te tautas tērpu skates ir ārkārtīgi tāds liels un pozitīvs arī notikums, kur mēs autori mācamies, kur mēs tiekamies, kur mēs nu, paši vērtējam tērpus. Un arī, kā es jau te teicu par šo te materiālu dabūšanu, piemēram, šai jakai es braucu uz Igauniju speciāli pēc šīm te aitādām. Tā kā nu, mums šeit tādu nebija, un tad, kad Igaunijā saku hallē notiek šie te tradicionālie pasākumi novembrī, tad es biju iepazinusies ar vienu meistaru, kurš šādas te ādiņas viņa tā, tas uzņēmums apstrādā un gatavo, un tas ir netāli tepat no mūsu Latvijas robežas, brauc uz šo te muižu pakaļ šīm te ādiņām. Tas pats arī attiecās par aitādām, kas ir piebalgas kažociņām, un tā ir daudzas lietas, kuras, lai mēs uzdarinātu to attiecīgo tērpu, mums vienkārši ir nu, ļoti liels darbs ir jāvelta, lai viņu, nu, lai sameklētu. Tas pats attiecās arī uz pērļu jostām. Tad nav tāds zilums, tad nav tāds lielums, tad nav tāds tonis. Tā kā tas viss, lai šodien to restaurētu un pēc tā vadītos, ir, nu, ir ļoti liels darbs jāiegulda šos te priekšmetus sameklējot. Nu, lūk, un nu, pētot un taisot šos te tautas tērpus, atklājās nu, ļoti interesantas lietas. Un es varbūt tagad pastāstīju to, kā, nu, kā mēs gatavojam tieši to praktisko pusi, zinātnisko pusi daļēji izstāstīja Anete Karlsone. Un šie mūsu tērpi arī attiecās uz 19. Gadsimtu otro pusi, un es domāju, ka vēl par šo te tērpu gatavošanu vēl arī pieskarsies Aija Jansone. Un katrā ziņā, ja man jautā par šo tautas tērpu gatavošanu, tad tas nav mans darbs, bet tas ir mans dzīvesveids. Un ja man šis te darbs nebūtu, nu es nezinu. Tas ir nu, kaut kas vienreizējs, tev ir sevi jānomierina, tev ir jārada pozitīvas emocijas un arī pozitīvas emocijas jāsaņem. Un tāpēc uz šīs te pozitīvās emocijas noc es gribētu beigt. Paldies!